Ar jūsu svētītcienījumie radio klausītāji un skatītāji priecājamies, ka varam būt kopā raidījumā, ko par to saka Bībele. Un es priecājos šeit studijā sveikt, kā vienmēr, Jānu Zelinkeviču. Sveicināt. Jurdu Veiko. Sveicināt. Protams, arī es esmu šeit studijā Tavalds Talbergs. Paldies par jūsu jautājumiem. Tie ir brīnišķīgi un kļūst arvien garāki. Un tieši par Dievu vārdu tekstu. Pirmais jautājums ir mums no Riharda. Vienā no iepriekšējiem jūsu raidījumiem bija jautājums par dzīvniekiem un to nonākšanu debesīs pēc nāves. Jūs minējāt, ka Bībelē nav atrodamas liecības par to, vai dzīvnieki nonāk debesīs pēc nāves, jo nav minēts, ka dzīvniekiem ir dvēsele. 5. Mozes grāmatā 12. nodaļā 22. 23. pantā ir teikts. Bet tikai tā. Kā jūs ēdat kalna kazu un briedi, tā ēdiet to, tik labi šķīstais, kā nešķīstais. Tikai noturies, ka tu neēdi asinis, jo asinis ir dvēsele, un tu nedrīksti ēst dvēseli kopā ar miesu. Vai tas tomēr savā ziņā neapliecina, ka dzīvniekiem arī ir dvēsele? Nē, tas to neapliecina, tas to apliecina tikai kādā citā nozīmē. Vārds dvēseli ir daudznozīmīgs, un mēs viņu nereti lietojam, kad runājam par nemateriālo cilvēku daļu, par neredzamo nemateriālo daļu, kurai ir nepieciešama arī pestīšana mūžībā. Ja tāda ir dvēseles izpratne, ko mēs lietojam, kristietībā, bet dvēsele ir daudznozīmīgs vārds, un viņi ne tikai to vien nozīmē, ne tikai to, viņi nozīmē arī vienkārši dzīvību. Un tad, kad asins riņķo, tad cilvēks ir dzīvs. Un ar to var teikt, ka viņš ir dzīvs, respektīvi dvēselisks. Tādā nozīmē viņš ir dvēselisks un dzīvs, bet dzīvnieku dvēsele, jā, nav noteikti, tā nav cilvēku, ar cilvēku dvēseli salīdzinām, kur stāv Dievu priekšā un kurai ir attiecības ar Dievu, teiksim tā, jā, garīgā nozīmē, tas nav dzīvniekiem, un tāpēc, jā un nē, vai ir viņiem dvēsele, jā, dzīvnieku dvēsele ir. Bet vai būs debesīs? Par to mēs jau esam runājuši, ka tas mums nav Bībelē atklāts jautājums. Man personīgi nav nekas pretim, ka kāds tur arī būtu debesīs, bet ne jau tādā veidā, kā caur pestīšanu vai caur Kristu vai caur glābšanu. Tas nav tāds jautājums nemaz. Es gribētu teikt to, ka vārds dvēsele ir lietots ļoti daudz un dažādu Bībelē. Piemēram, ir rakstīts vietā, tik un tik dzīves dvēseles. Vārds dvēsele apzīmē lielākoties dzīvību. Un, ja mēs šeit lasām, tad tikai noturies, ka tu neēd asinis, jo asinis ir dvēsele. Tad mēs varētu šī vietā likt vārdu, nevis dvēsele, bet jo asinis ir dzīvība. Un tad mēs, ēdot asinis, mēs it kā baudām šo citu dzīvnieku dzīvību. Un tāpēc arī Dievs neļauj mums lietot asins, jo asinīs ir dzīvība. Un to tā Dievs aizliec. Kāpēc aizliec, to Dievs zina labāk, jo asins vēl ir dažādas lietas, ko mēs varētu pateikt no dakteriem un tālāk, ko nozīm asins un ko asins pārnesa un kas asinīs ir. Tāpēc tas ir darīts cilvēka labā, lai cilvēks nelieto asins, un līdz ar to, lai viņš nenonāktu arī dažādu slimību jūgā. Bet, manuprāt, šeit būtu ļoti skaidri un skaisti jāpasaka, jo asinīs ir dzīvnieka dzīvība. Asinīs nav, asinīs apstājās cirkulēt, un dzīvnieks izbeidz savu dzīvību, tāpat kā cilvēks. Šis ir, manuprāt, varbūt es kļūdos, bet manuprāt, ekscelents piemērs, es atvainojos Rihardam par šo jautājumu, kad es tieši pie Riharda jautājumu to saku, ekscelents piemērs, kā
mēģina dabūt pēc savas iedomas un gribas klāt Dieva vārdu. Nu, pa katru cenu. Nu, tas kaķīts man būs debesīs. Un tā pelīte un tā žurciņa arī būs debesīs. Un mans mīļais tur ezīts un vēl kaut kāds tur lopiņš, kas man mājās ir. Un man viņš ir tik ļoti mīļš, un vai viņš būs debesīs. Un tad mēģina pievilkt ar tekstiem, kas nav pilnīgi par to jautājumu. Viņš ir pilnīgi garā. Mīļa, atveriet acis. Nekur es Dievu vārdā nelas, kad kaķītim būs jauna miesa. Kas Dieva bērniem ir jauna apskaidrota miesa tiek dot. Nu, es atvainojos. Mīliet savus kaķīšus, tas ir brīnišķīgi. Mīliet savus, un viņi iepriesina to. Bet tiešām tas mans jautājums, retoriskais jautājums. Tad, kad jūs nonāksiet debesīs, jūs tiešām pirmais meklēsiet, kur ir jūsu kaķīši un sunīši un vēl kas pārējais. Tiešām, ja jūs skatīsiet, kur ir mans glābējs. Jūs kritīsiet viņa priekšā ceļos. Tas ir tas svarīgākais. Ne šis te jautājums, vai būs vai nebūs. Vēl viena varbūt izdevības to piebildi par asinīm. Jā, ir tādas lietas, ko Dievs ir rezervējis. Asinīs ir dzīvība, un viņš ir rezervējis to altārim. To Dievs ir aizliedzis lietot uzturā kā, nu, kā normāla varības viela, bet asins, pa cik tās simbolizē dzīvību. Un mēs zinām, ka lielākais izpirkšanas jautājums, kāds vien Bībelē ir pacēlies, ja kā tā ir cilvēka nāve, garīga nāve, fiziska nāve, izveida nāves pēc grēkā krišanas. Un tāpēc Bībeles princips ir dzīvība par dzīvību, tā dzīvība ir jāizpērk. Viena nevainīga dzīvība stājās grēcinieka vietā. Un to simbolizē vecā derībā ar dzīvnieku upuriem. Jaunā derībā, mēs zinām, kungs pestītājs ir izlējis savas asins. Un tas ir nu, ārkārtīgi svēts jautājums. Ne? Un mēs pat drīkstam Kristus asins ticībā baudīt. Bet tas ir kas ļoti īpašs. Bet vispār no profānās lietošanas asins ir izņemts jau vecā derība ārā un pateiks, ka tas ir ļoti svēts jautājums. Un tas der altārim. Tad iedomājieties vēl vienu momentu. Tieši par to, ko tu sacīji upurs. Vecajā derībā tika upurēti dzīvnieki, nevainīgi dzīvnieki, ļoti labi, bez vainas tiek upurēts. Un tad, un viņi nenonāks debesīs? Kā tā? Viņi ir miruši šeit par cilvēku grēku, un viņi nenonāks debesīs? Nu, nav mums nekur apliecināts tas, kad nonāks dzīvnieks debesīs. Paldies par jautājumu, bet tas ir vairākās skaidrs. Dievu vārdā nav par to sacīts, ka kaķītis, sunīts un vēl kādas pelītes būs debesīs. Kristus nemir faktiski kaķīt, sunīt un pelīt. Viņš mir nāca mūsu pārkāpumu un grēku dēļ. Tas, kas ir Dieva tēlā un līdzībā tieši radīts, tā. Tas tiek izpirkts. Tieši tā. Ainars jautā, kā var zināt, ka cilvēkā ir ļaunais gars, ja tas viņam uz pieres nav rakstīts? Es teiktu, Ainārs nepareizi saka, daudziem ir uz viņiem ir uz pieres rakstīts. Mēs neticam. Un mēs neticam. Mēs skatāmies, skats viņam tāds īpatnējs, tāds savāds. Un man daudz cilvēku teikuši paklau, kas ar to cilvēku? Viņam tāds savāds skats. Tas ir, nu, viņš te saka, kam nav uz pieres rakstīts. Kam nav uz pieres rakstīts, es varētu teikt tā, ir vēl cits lietas, piemēram, Marka 9:18 ir rakstīts. Un kad tas viņu sakām, tad tas no to rausta, un viņš puto un griež zobus un sastingst. Un es saviem mācekļiem esmu sacījis, lai tie to izņem, bet viņi nevarēja. Tātad ir arī ārējas parādības, ir ļoti
dzīvodam šai, uz šīs zemes, būdams mācītājs, es esmu sastāpies ar dažādām lietām. Ļoti zolīts, kārtīgs kungs, nu, kundze. Viņš iznāk priekšā, nu, viņš grib, lai par viņu lūdz Dievu. Uz sejas nekas nav rakstīts, ka saka, kā šeit Ainārs saka, uz pies nekas nav rakstīts, uzliec rokas un sāk lūgt. Un kas pēkšņi notiek? Ak, Dievs, es atceros momentu Tallinā. Vīrs no Minskas, tas bija padomu laikā, un pieved, lūdziet Dievu par viņu, sākam lūgt. Kā Zolīts kungs, kā viņi sāka aurot, kā viņi sāka kliekt, kā viņi sāka locīties. Gars, tas, gars, ka teikt, manifestējās. Tepat bija Stīvs Hils evaņģelizācija, un tur atnāca priekšā tādi un priecājās, un kā skatoļa priesters sāka par kādu lūgt. Ak, Dievs! Pat bez tā būtu parādīja, kā tas kliedz un auro. Redz, kā viņi trako. Tas, to var uzzināt. Pirmkārt, var redzēt viņos, uzvedīt viņu īpaši. Otrkārt, tad, kad mēs lūdzam, mēs redzam arī to, kas ar viņiem notiek. Varētu teikt tā, šis gars parādās, ja manifestējās. Es domāju, ka šeit būtu jārunā par pakāpēm noteikti. Sākot no tā, ka cilvēks ir ietekmēts no ļaunā gada, kur viņš ir kaut kur atvērs kaut kādas durvis un logus savā dzīvē. Nu, ar viņu vēl nekas tāds dramatisks nenotiek, bet viņš ir atvēries un kaut kas viņu iespaido. Šādā līmenī viņu var glābt, es domāju, draudzē, ja viņš tiek pamācīts, ja viņš tiek, par viņu tiek aizlūgts, un viņš nožēlo grēku saulēcīgi, un tad viņš aizver tās durvis ciet, un tad varbūt arī ar to tā lieta ir beigusies, bet ir arī cits parādības, piemēram, un tas nevienmēr ir nu, tā, ka viņš ir demonizēts un ka viņš kaut ko traku dara, bet ļaunais gars, piemēram, darbojās Ahaba galvenpraviešos. Tas ir skaidri uzrakstīts ķēniņa grāmatās. Šie pravieši neizskatījās traki, bet viņi mudināja rīkoties, viņi mudināja ķēniņa Ahaba rīkoties pretēji Dievu gribai un aizved viņu pazušanā. Tā bija nu, ļaunā gara darbība, jo tur kontekstā ir aprakstīts, ka ļaunais gars iegāja galma praviešos, un viņi runāja nepatiesību. Tātad ļaunais gars nevienmēr ir nu, tāds nu, traks, tāds ar šausmīgs. Tas, viņš var būt arī ar kaut kādu inteliģentu izskatu, un pat ar kaut kādu pseido garīgu izskatu. Tad es redzu, piemēram, Jūdā iegāja ļaunais gars. Un viņš jau nesajuka prātā uzreiz, vai nesāka tu trakot, manifestēt, bet viņš aizgāja un ko izdarīja? Nodeva pestītāju. Un tad ir tādas situācija, Bībele mums apraksta, ka gars laik pa laikam nomoka kādu. Tas ir Saulus, kur nevienmēr, ne visās laikos, bet bija kādi laiki, kad tas nāca par viņu, un tad viņš ļoti dīvaini uzvedās, un tad viņš arī dusmīgs, piesaka tāds dusmu lēknas šausmīgas, kuras cilvēki kādreiz piedzīvo, var liecināt par ļaunu garu klātbūtni. Nu, leģions, tas, kas bija apsēsts jau ar leģionu, tā jau ir apsēstība. Un viņš jau ir tad izolēts no sabiedrības. Viņš nedara vairāk iekšā, viņš neierakstās nekādos rāmjos. Un kāda tā pakāpa arī nebūtu, cik tas būtu nu, ietekmēts tas cilvēks, vai jau kaut kā ļoti stipri pārņemts no tā gara, vai pavisam demonizēts, viss tas sāk manifestēties kaut kādā brīdī. Sevišķi svētā gara klātbūtnē, to mēs zinām un esam vērojuši. Tā ir tā vieta parasti, kur kaut kas sāk notikt.
Vai nu tad tas ir ļoti spēcīgi kaut kā atved cilvēku jau kā slimu un tad viņš izpaužās. Jeb arī viņš ir šķietam vesels, bet ar iekšpusē ar kaut ko. Nu, jā. Jā, tur ir tā problēma, ka cilvēks liekas vesels normāli, spējīgs sakarīgi spriest darboties viss normāli. Bet tad, kad viņš nonāk Dievu gar iespaidā, daži mēneši atpakaļ es šo tieši redzēju. Nu, un tie to atveda pie viņa, es redzēju, ka atveda pie diviem brāļiem, un kad tas viņu redzēja, tad tas gars tūdaļ to raustīja, un tas pie zemes krizdams, putodamies vārtīja. Pēc dievklopojuma nācās sakopt grīdu. Bet Zolīts, viss kārtībā, tikai viena problēma viņam bija bijusi, ziniet kāda, viņš bija gājis pie vārdotājiem. Dievs pasargā. Atbildot tad uz šo jautājumu, kā var zināt, ka cilvēkā ir ļaunais gars, tā vienkārši sakot. Tas ir labi, jūs parādījāt piemērus bibliskos, un, bet nu, kā var zināt? Sākot no tā, kad viņš tiešām būs pārmainīt izskatu, tad būs visiem redzams un skaidrs, bet ja viņš nav, kā saka, jucis vai kaut kāda ļoti bizāra uzvedība, tad Viņa vārdos mācībā kaut kas noteikti izpaudīsies, jeb arī emocionalitātē. Jā, tā tas ir. Viņš tas parādās viņa uzvedība emocijās un mācībā. Un tu īsti, bet tu saki, kaut kas nav kārtībā. Un tad mēs redzam, lūdzam un tad tas aiziet. Es vienreiz klausījos Dereka Princu, nu, lai arī viņš ir divdomīgi vērtēts, neviennozīmīgi, bet vienalga, nu, ja eksorcismu praksi, vai ne, un tad viņš stāstīja vienā gadījumā, ka cilvēkiem nāk reliģijos saukļi pat ārā dažādi. Dažādas specifiskas mācības nāk ārā, un viņš sev identificē tas gars, kas iet ārā. Nu jā, došu jums piemēram no Dievā, brīnišķīgi jūs zināt, Pāvelam sakoja, Un sīlam sakoja, kas? Burve. Un sauca. Redz, kur ir... Dievu ir. Svarina Dievu. Pestīšanas ceļa. Jā, kas slūdzu pestīšanas ceļa. Nu, un Pāvelam vienreiz tas apnika. Nē, tas bija Pāvelis. Nē, tas Pāvils, bija Pāvils. Pāvils, jā. Pāvelam tas vienreiz apnika, un viņš pagriezās aizver mucas. Izejārā no tā. Faktiski jau ir, nu, es kā redzu, es redzu, Pirmais priekšnoteikums ir, vai jūsos ir Dieva svētais gars? To es jautāju Ainaram. Un es esmu pārliecināts, ja manī ir svētais gars, tad viņš uzrādīs to, kas ir tas otrs. Ļoti ātri atklās. Jo, paskatieties pēc citu piemēru, jau pieminētais vīrs, kam bija leģions. Un viņš, ka tuvojās, ja nemaldos, viņš sacīja, kāpēc tu nemoci mūs. Viņš sāk pats runāt. Viņš jau tas, kas tas ļaunais gars, kas ir cilvēkā, viņš nevar ciest to otru cilvēku, kurā ir Dievs svētais gars. Viņš pats sāks runāt. Ja mēs esam Dievu svētajā garā, ja svētais gars ir mūsos, tad Dievu gars uzrādīs. Un nebūs nekādas problēmas. Bet es domāju, šeit vienmēr ir tas tā uzmanības pievēršā nu, kaut kādiem tādiem jau galējiem gadījumiem, Protams. Bet principā Efesiešu vēstule otrā nodaļa saka, ka visi, kas nav glābti, visi atrodas zem gaisa valdnieka varas, un viņš ir spēcīgs nepaklausības bērnos. Jā. Ne jau viss ir apsēsti, ne jau viss kļūst tādu, vai ne, bet... Jā. Paldies, brāļi. Mārtiņš mums atrakstīs trīs jautājumus. Pirmais jautājums par divās daļās. Jautājums par tēvreiz. Mateja 6.12. Un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Kāds vīrs man reiz teica, ka pirmajos tulkojumos vārda piedod vietā ir ticis lietots atlaid. Kam ir zināma loģika. Dažreiz lūdzu, kā Bībelē piedod,
dažreiz atlaid, un dažreiz piedod un atlaid. Kā tad ir ar šo? Piedot jeb atlaist? Man patīk tas, kāds vīrs man reiz teica. Es atvēru, man ir 1854. Gada izdevums Bībele, atvēru vaļā šo te, un tagad klausies, Mārtiņ. Un zini, kā tur ir rakstīts? Tur nav atlaid, tur ir rakstīts, un pameti mums mūsu parādus, kā arī mēs pametam saviem parādniekiem. Neko nesaprotu. Ir trešais jautājums, ir trešajā versija. Saprotiet, ir tas moments, es gribētu teikt tā, nevajag klausīties, ko viens vīrs teica, bet vajag lasīt Dievu vārdā. Tas ir vecais tulkojums, vec, tai laika lietoja tāds vārds, atmet prom mūsu grēkus, vai ne, nepieņem viņus. Tas ir savādāk, šī laika cilvēki nevar saprast, kas ir pameta, kur pameta, kā. Jaunā tulkojumā šeit, tulkojumā, kas man ir priekšā, tie ir ļoti skaidri rakstīts un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, jeb Lūkas saka, un piedod mums mūsu grēkus. Bet vai šeit nav tas atlaid vārds ienācis saistībā ar baznīcas mācību, kā priesteris atlaiž grēkus? Un tad arī Dievu priekšā nāk un saka atlaid. Jā, es skatījos vairākas izdevumus, man ir kā trīs izdevumi, es nekur neatradu atlaid. Manuprāt, tas tiešām varētu nākt no kādas baznīcas, tā, ka priestas atlaiž grēks, tad mēs sakam atlaid. Bet es neesmu atrast nevienu tulkojumu, kur būtu rakstīts atlaid. Un tie man tas tā interesanti, kāds vīrs man teica. Kāds vīrs man var teikt daudz ko, viena tante reiz teica. Šeit, nu, izējas vārds, grieķu vārds, afīemi, nozīmē burtiski, burtis pirmā nozīme viņam ir sūtīt projām, jeb sūtīt tālāk. Un te ir iespējams, mēs varētu stādīties priekšā to bildi no grēkāža. Azazielis. Kas tika atlaists, jeb aizsūtīts projām ar grēku nastu tuksnesī. Un tas simbolizē, šis bija viens, tas grēkāzs, kas aizved un otrs bija dzīvnieks upurēts uz altāru. Abas divas lietas izsaka vienu un to pašu. Grēki projām. Projām. Te nav nekādas problēmas. Var teikt, atlaistas neobligāti ir jāsasaist, es domāju, ar baznīcas vēsturisko, tas ir biblisko pirmkārt. Atlaist prom no vides. Grēkiem nav vietas. Ja arī, ja es tev piedodu, tad es tev atlaižu. Tad viņš ir prom no vides. Tad es nevēlu kārā grāmatiņu, lai skatītu atkal vai ne kaut kā sev atgādināt, vai es neesmu pierakstījis, ko tu man esi darījis, un tad visu mūžu tev atgādināt. Tad tas ir prom. Tādā nozīmē, es domāju, mēs varam būt droši, ka tas ir viens un tas pats teikt, vai piedod, vai atlaid. Kā nu mēs gribētu izteikties? Nu, iepratīm parādu. Mēs sakam atlaid. Atlaists parāds. Arī līdzīgi. Nu, un piedod mums mūsu parādus, kā mēs piedodam saviem parādniekiem. Atlaid. Atlaid parādu, jā, vai piedot parādu. Tas būtu tas pats sinonīms. Mm. Un es tagad piekritīšu vēl šitam pamet. Jo to āz aizveda tuksnesi un pameta. Jā, jā. Varbūt tas tulkotājs varbūt, no tā. Jā, varbūt jā, arī tā. Slavu Dievam. Bet pats galvenais jau ir... Slavu Dievam, ka Dievs piedod, atlaiž, pamet un es dziedošu vēl vienu vārdu, noslīcina visdziļākajā jūras dzelmē. Jā. Un tur ir uzraksts klāt, nezvejot, piedod, tas ir man klāt. Un 103. psalmā ir attālināt, cik austrum no rietumiem, jā, un cik debes augstāks par zemi, tad distants, prom, jā. Jā, otrā daļa, Mateja 6.13, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi.
Āmen. Bet dievkalpojumos brīžiem ir juceklis ar mūžīgi mūžos. Āmen. Un tad beigās sanāk, ka kopīgā lūkšana ir tā kā sašķelta. Tas pats arī, ja es lietoju atlaidi. Cik zinu, tad tas mūžīgi mūžos ir pielikts vēlāk un cilvēki to plaši lieto. Kā tad ir ar šo mūžīgi mūžos? Nu, es teikšu tā, teiks, ka tas tā savādi interesanti. Krievvalodā vavieki vekov? Nē, vavieki. Es skatījos krievvalodā, skatījos tais vecais drukās, visu, kur ir tie izdevumi, visi ir vavieki. Mūžam, mūžīgi. Nav mūžīgi mūžu mūžos. Nu, nezinu, kur tas tā ir radies klāt. Varbūt, es ar kādreiz domāju, es ar skaitu kādreiz tēvai, nu, cik man tas sanāk, tā es jau neesmu speciālīši šajā lietā. Un tad es reizēm visi skaita mūžīgi, āmen, es vēl piemētu, mūžīgi mūžos. Jo man tas tā liekas labāk, un es domāju, ka es ar to negrēkoju. Un ja šeit Mārtiņam vajadzētu saprast vienu patiesību, ja cilvēks pasaka mūžīgi mūžos, viņš ar to negrēko, un par to nevajag uztraukties. Šeit ir tāds manuskripta jautājums, kas varbūt ir, nu, manuskripts nozīmē rokraksts. Rokraksti ir tie, kas pie mums, līdz mums ir atnākuši un no kuriem veidojas jaunās derības izdevums. Un 13. Pants, kur ir šis te, ir nogriezts. Viņš ir nogriezts pirmkārt latiņu vulgātā, tāpēc, ka latiņu vulgāta, no kā profitē arī katoļu dievkalpotāji un visi priesteri. Tātad tur skan tikai līdz kā tur bija tātad? Mūžīgi. Amen. Bezmūžīgi vispār. Bezmūžīgi vispār. Nevēd mūs kārdināšana, bet atpestī mūs no ļauna. Jā. Tas ir beigās. Un tas ar to noslēdz? Jā, tas ir pēc Lūkasa. Te ir tā atšķirība, ar ko tad parasti neskaita, ja? Katoļu ļaudis viņi neskaita tālāk. Un tur apstāšanās, ja. Tad tā ir manuskripta lieta, jo tā sauktajos aleksandrīniskajos manuskriptos viņi zināt, viņus arī uzskata par vecākiem, nu tas pēc modernās zinātnes izpratnes, viņi ir arī vecāki un it kā labāki. Un tāpēc daudzos izdevumos trūkst šis pielikums tātad par tiem mūžiem, un jo tev pieder gods. Jo tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi. Mūžīgi mūžas. Tas trūkst. Tas trūkst daudzos modernos izdevumos, un tas trūkst vulgātā, katoļu bībelē. Un Lukas ar viņš nav. Jā. Daudzos un tāpēc ir šeit tā domstarpība. Bet, ja mēs tagad paskatāmies, tā sauktajā bizantiskajā tekstu korpusā, to, ko sauc par tekstus receptus, un tā ir Bībele, ko lietoja visā grieķu pasaulē, tātad grieķu kristietība visa, un protestantisms. Luters lietoja, un tur mēs atrodam ļoti skaidru visu to daļu, kura, nu, ir arī interesanti nokļūst arī 65. Gada latviešu Bībelē. Un tur ir tātad, jo tava ir tā valstība, tas spēks un tas gods uz to mūžu mūžiem. Tā varētu teikt, tas ir mūži, uz tiem mūžiem būtu burtiski tur rakstīts, bet ja es saku mūžu mūžos latviski, tad tas daudz neko nemaina no tās būtības. Vovieki, jā, tur ir krieviski pareizi rakstīts, vovieki, vācu šlachterā ir inēviškai, tātad ar vienkārši mūžībā, iekš, skatā uz mūžību, jā.
tā teiksim, nebūtu liela problēma, ja teikt mūžu mūžos vai tikai uz mūžību skatā, vai ne, tā tad vienmēr mūžīgā mūžībā. Nu, tā nebūtu tā lielā, drīzāk ir jautājums par to, ko mēs darīsim ar šo atšķirību. Tātad, kāpēc Vulgātā nav un bizantiskajos grieķu tekstos ir. Un es saku, man atbild būtu tāda, tas viss ir kanonā, un tāpēc nu, tie, kas saka mūžos vai iekš mūža vai mūžīgi, tie nedara neko nepareizi, jo tas stāv arī viss mūsu rakstu kanonā. Nu, tas ir tāds diezgan pagrūts jautājums, ja mēs iesākam runāt par tiem rokrakstiem, bet, ja mums jādod atbildi, tad kāpēc tas tā ir izveidojies? Tas nav vienkārši piebakstījums klāt, ko kāds tur ir nu, sadomājies un nu, ņēms un pierakstījis. Nē, tā ir tā diezgan nopietna lieta, jo šeit atšķirās. Šeit atšķirās rietumu un austrumu kristietības vispār tie teksti, ar kuriem viņi operēja. Jā, paldies, brāļi. Un vēl viens jautājums ir no Mārtiņa. Par Lūkas evaņģēlijas 16. Nodaļu. 8. 9. pāns un kungs uzteica netaisno nama pārvaldnieku, ka tas gudri bija darījis, jo šīs pasaules bērni savās lietās ir gudrāki par gaismas bērniem. Es reāli neizprotu. Pārvaldnieks apzogu un šis vēl paslavē. Tad jau viņam nemaz nevajadzēja atzīt to pārvaldnieku. Un 9. pants. Jēzus saka, un es jums saku, dariet sev draugus ar netaisnām mamonu līdzekļiem, lai kad viņa vairs nav, tie jūs uzņem mūžīgajos mājokļos. Man trūkst vārdu un izpratnes. Lūdzu, izskaidrot to. Es tā visu laiku domāju, kā lai mēs šito atbildam, lai nepārvērst mūsu rēdījumu par nu, kaut kādu teoloģisku lekciju. Jo tas skar tādu lietu, kā tādu nozaru kā hermeneutika. Tā ir skaidrošanas māksla un arī līdzību skaidrošana tieši. Ja runa ir par līdzību. Līdzības ir īpašs žanrs. Un kā mēs attiecamies pret līdzībām vispār un kādas ir atšķirības, tad par to ir speciāli jāmācās. Tas ir daudz ir jādomā par to, bet vienkārši runājot ir līdzības, kurās ir kungs par elementiem, kaut ko pateicis pats. Viņš saka, tātad lauks ir pasaule, sēkla, kas krīt, vai ne, tie dieva dēli, un tā ir ļaunā bērna. Viņš pats izskaidro šo līdzību un pasaka, kas katrs elements ir. Tātad tik tā labi. Bet vai vienmēr vajag ņemties pie smalkām detaļām un ietulkot iekšā savu tur saprašanu, ko nu tagad tā detaļa tur nozīmē, zināt, hermeneutika saka, nevajag, tāpēc, ka ir līdzības, kurās ir iespējams tikai viens punkts, viena lieta, ar ko šī līdzība grib atnākt pie mums. Pārējie ir šie elementi, kas tur ir tās detaļas, tur, tas ir stāsts. Mm-hmm. Viņš izstāsta vienu ļoti spiltu stāstu, ieved cilvēku iekšā tajā, nu, lietā, un beigās no tā iznāk viena mācība, viena skaidra mācība. Tas, ka Jēzus izstāstot šo līdzību, neradīja farizejiem jautājums par to, kā nu tagad ar to morāli, ja, kā nu tagad būs tur ar to kvai vai ne, ar to, ka viņš iedrošina bet to, ka viņš sasniedz mērķi ar šo līdzību, mēs redzam Lukas 16:14. Kas tad tur ir tas viens punkts, ar ko viņš sasniedz ar šo līdzību momentā pie saviem klausītājiem, un viņi saprata, ko viņš grib teikt. Tātad tas nebija tā domāts, tur šifrēt iekšā kaut kādas dziļākās gudrības, un tad atstāt visu tā
kas tas ir tagad. Nē, viss ir skaidrs viņiem, jo visi to dzirdēja farizei, kas bija mantkārīgi, un tie viņi izsmēja. Visā šai lietā ir viens liels punkts, ka tas, kā tu attiecies pret netaisno mamonu, respektīvi ar pasaulīgo mantu, ārkārtīgi ietekmē tavu mūžību. Un ja tu esi gudrs, tad tu laicīgi domā par to, lai iemainītu savus laicīgos mamonus debesu valūtā. Šeit ir tālāk viss ir izskaidrots. Tu vajag uzmanīgi lasīt. Šeit Jēzus saka, kas vismaz 10. pantā 16. Kas vismazākā lieta ir uzticams, tas arī lielās lietās ir uzticams, un kas vismazākā lieta ir netaisnas, tas arī lielās lietās ir netaisnas. Tātad runa ir par šo cilvēku. Ja jūs neesat bijuši uzticami netaisnas mantas lietās, kas jums uzticēs patieso? Skaidri noteikti. Ja jūs svešās lietās neesat bijuši uzticami, kas jums dos jūsu pašu? Un lūk, un visu to dzirdēja fariseji, kas bija 14. pants, bet viņš tiem steica. Un lūk, paskaidrojums, jūs paši nostājieties par taisniem cilvēku priekšā. Tātad, es taisnu, es tev atlaišu parāds. Es tev atlaišu, tur ir labi, vai ne? Bet Dievs pazīst jūsu sirdis, jo kas pie cilvēkiem ir augsts, Dieva acīs ir negantība. Viņš šo lietu paskaidro, viņš saka, cilvēka acīs jau gudrs, jā, tiešām jau skaidrs, bet Dieva acīs tā ir negantība. Paldies, brāļi. Edgars mums atsūstīs šādu jautājumu. Sveicināti, man ir radies jautājums par draudzes vadītājiem. Skatos un nesaprot, kāpēc draudzes vadītāja amats pārdēvēts par mācītāja amatu. Varbūt ir kāds skaidrojums? Esmu nesaprašanā par kalpotāju dāvanām. Domājot par vārdiem no Bībeles, viņš arī devis citus par apustuļiem, citus par praviešiem, citus par evaņģelistiem un citus par ganiem un mācītājiem. Pāvila vēstule Efeziešiem 4:11. Tas tiešām man kā Dieva bērnam ir svarīgi, jo liekas, ka tiek apzakta draudze. Esiet svētīti brāļi un Dievu mīļotie. Es tieši tā ar domāju. Kad draudze tiek apzakta. Bet kādā veidā viņi būtu? Ļoti vienkārši. Viņš ir devis citus par apustuļiem, cits par praviešiem, cits par evaņģelistiem, cits par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, Kristus miesai par stiprinājumu. Ne jau Dievs apzog, bet cilvēki nedzīvodami tādā, es teikšu, tā nu var izmantošu tā teicienu, tādā vajadzīgā, garīgā līmenī, lai Dievs viņiem varētu dot šo dāvanu. Piemēram, mūsu laikos lūdēju vienkārši meklēsim mācītāju, atsauc mācītāju, noklausās. Nebija smuki. Viņš pa garu pavila, ka varēja bišķi 5 minūtes īsāk. Meklē nākošu, es zinu, draudzes 5, 6 gadi, 3 gadi, 4 gadi. Nevar izvēlēties māsta, jo nepatīk ausīm. Ausīm nepatīk. Draudze tiek apzakta, neizvēloties mācītāji. Vēl, kur draudze tiek apzakta? Tā ir lietā, ka mācītājs ir un vairs netiek lūgts. Dievs, lai Dievs sūta draudzē praviešus, evaņģēlistus, ganus un ganu mācītājs ir. Es domāju, ka tas ir tas, ko viņš... Tas ir tas, netiek lūgs, netiek prasīts Dievam. Dievs dod mums tos. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka kādam cilvēkiem draudzē Dievs var dot. Nu, parasti jau mūsu laikos mācītājs jūtās dažreiz ganīšu vai apvainojies, ka pēkšņi rodās kāds evaņģēlists. Es esmu bijis draudzēs, kur ir gans, kur ir mācītāji, kur ir skaidro Dievu vārdu, un kur ir evaņģēlists. Un man ļoti vienmēr patīk tas, evaņģēlists noslēdz dievkalpojumu. Viņš aicina no sirds Kristumu, un cilvēki nāk priekšā. 20 minūtes viņam pietiek, lai cilvēki nāk priekšā. Viņš ir evaņģēlists.
Tā ir viņa Dieva dota dāvana, un viņš viņam dod iespēju šo dāvanu draudzē lietot. Bet parasti jau nu, pietiekam vai ir mācības, ka mums, ko mums vajag. Jo šeit ir runa par svētā gara dāvanām. Un ja cilvēki draudzē baidās no svētā gara, kādu garu dāvanu jūs gribiet saņemt? Jā, nu... Tad, ja nelūdz un ja nekas vairs nav vajadzīgs, kā tikai kaut kāds viens mācītājs, un ja cevišķi tā mācītājiem arī nav vairāk nekādas nu, citas dāvanas, ja, tad tā varētu būt apzakšana. Bet, ja mēs sašaurināmies uz to vietējās draudzes ganu, ja vietējās, tādēļ es saku, vadītāju, tad... Nu, es redzu pēc rakstiem, ka viņam obligāti ir vajadzīgs divas īpašības. Tas ir spējīgs mācīt un kopt dvēseles. Respektīvi, tas vietējās draudzes, nu, teiksim, pēdiņās mācītājs, ja tas vadītājs, viņš ir, nu, viņam vismaz jābūt ir apdāvinātam ar šīm divām lietām. Ja viņam nav tās, viņš nedara. Šiem amatām. Viņš tad apvieno sevī gana un skolotāja funkciju. Vajadzētu kaut kā tam būt, jo es redzu, piemēram... Nevar būt atsevišķi gans un atsevišķi skolotājs. Varētu būt. Varētu tā nebūtu nekāda problēma, jā, tas būtu labākais jā. Variants. Bet arī ganam ir, te rakstīts, jābūt izveicīgam mācīšanai. Otrā Timotei 2:24-26 mūsu kunga kalbam, nepienāks ķildoties, bet būt laipnam pret visu, izveicīgam mācīšanā, panest ļaunumu. Un tad kur var būt tāds gans, kas nemaz neorientējās rakstos, nemaz neorientējās vispār lietās, nu, ko viņš var, kā viņš var atspēkot, kā viņš var šodienas izaicinājumu vidū cilvēkiem palīdzēt nu, nostāvēt pareizi. Caur menedžmentu. Piedod. Jā, tas nederēs. Un tad ir otrais, 1. Pētera 5:2-3, ganiet Dievu ganāmo pulku, kas ir jūsu vadībā, ne piespies, bet labprātīgi, kā Dievs to grib. Un te var redzēt, tieši tas ganīšanas aspekts. Ja tā, ne katrs var ganīt, ne katrs var pāraudzīt vēseles, tas arī ir gan uzdevums, viņš ir episkops, virsraugs, viņš uzraugs, viņš uzlūko tās savas, un tad viņš zina, kas tur un kā. Tātad, lūk, tam skatienam ir jābūt, un jābūt izveicīgam mācīšanā. Par pārējām lietām es ticu, tā kā mēs nu pat pirmīt runājām, ka ir jālūdz Dievs par visām citām lietām, kas ir amati vēl, kas ir sevišķi pravieši kalpošana, pravieši dāvans. Apustuļi ir arī ļoti, ļoti īpaša. Daži domā, ka apustuļi nav vairāk. Ar 12, ka beidzās un viss, bet ir apustuļu amats vēl aizvien vēl Efesiešu 5. Nu, tu iztulko vārdu apostolas. Citādāk visi jūs satraucas, ka piemin vārds apustuls, viņiem rādās 11+1, un tas ir Pāvils un viss vārds apostolos, cik es zinu, esmu lasījis grāmatu. Sūtītājs. Sūtnis. Un sūtīts no Dieva un arī no draudzes. Ja? Tas ir skaidrs. Un viņš ir sūtīts vienam noteiktam uzdevumam. Tā kā Pāvils bija apustulis, viņš bija sūtīts no kurienes? No Antiohijas draudzes ar gavēšanu un ar roku uzlikšanu. Jo svētais gars bija teicis, nošķiriet man šos divus cilvēkus. Pāvilu un Barnabu un pēc tam Sīlu. Tam darbam, ko es esmu paredzējis. Un tad draudz redzēdām to, gavēja uzlika rokas un izsūtīja, un katreiz viņi atgriezās no misijas ceļojuma, viņi atskaitījās, deva liecību, un atkal gāja iespējams citos misijas ceļojumu. Vai tas nav, vai šodien tas varētu būt pazudis, vai kaut kas tāds varētu nebūt vairāk? Te ir drausmīgi. Drausmīgi lieta, tu saki, atgriezās un atskaitījās. Iedomājies, tagad tevi cilvēku izsūta, un viņš ir gadus divus ceļojis, darbojies, viņš atgriežās,
Un tagad viņam ir jāatskaitās par padarīto darbu. Ko jūs iedomājaties? Tas ir ļoti sarežģīti cilvēkiem to izdarīt. Nepopulārs vārds. Nepopulārs vārds. Es teikšu tā, tieši tas ir ļoti svarīgi. Apustuls Pāvils ieradās Antiohijā. Un viņš stāstīja to, ko Dievs ir caur viņiem darījis. Un tas norādīja uz to, un tas iepriecināja Antiohijas draudzi. Redz, mēs esam pareizi izsūtījuši. Mēs esam izsūtījuši īstos cilvēks. Tā bija pareizi atklāsuma no Dievu. Dievs lieto šos vīrus. Tik tiešām. Paldies, brāļi. Amen. Nākošais jautājums no Dainas. Tika kristīts 3 mēnešu vecs puisītis, par kuru atgriešanos pie Kristus lūdzu jau vairākus gadus. Vecāki nav laulāti, un krustvecāku vietā bija 3 vīrieši. Vai tas ir teātris? Man tas ir pliķis sejā, jo bērni vecāki ir pārliecināti, ka viņu mazulis ir lielā Dieva aizsardzībā. Mazulis, protams, ir Dieva pasargāts, jo es par viņu un viņa vecākiem lūdzu Dievu. Bet vecāki domā, ka ir visu, ko Dievs no viņiem grib, ir izdarīts. Es netiku uzaicināt, jo mana pārliecība viņiem ir zināma. Nu, man jāsaka tā, par šo tā, šīm te veidu kristībām mēs jau te runājam gandrīz vai katrā reizē. Un es neko citu nevaru pateikt, ka šeit ir rakstīts Marka 16:16, kas tic un to kristīts, tas taps svēts. Un es nesaku, ka tas bērns netop svētīts, vai ne? Ka viņš nesaņem kādu svētību, es par to nerunāju. Es runāju par to, ka bībelīga kristība ir tam, kas tic un to kristīts. Es jau redzu, tas jau pat runā pretrunā ar pašu baznīcas tradīciju un kanoniem, jo tur tādu lietu būtu diez vai iespējami. Mēs zinu par pareizticīgo baznīcu, piemēram, kur tādi 3 vīrieši, kas tie tādi, tie draugi tādi, vai mazticīgi ir, un vai viņi ir baznīcas locekļi, te varētu uzstādīt jautājumu. Un, nu, vispār tādas lietas diezgan noprecizēja, kas tur notiek. Nu, kaut vai no tradīcijas viedokļa, jā, tas ir jau nedaudz dīvaini, jā, kas te ir uzrakstīts. Bet tā, pa lielam, es domāju, tā ir ticība, tautas ticība, kas mījās ar māņticību. Jo sargāšanas rituāli ar tiem ir pilna. Pagāniska visa tradīcija ir viss pilns, visi grib sargāties no kaut kā, visi grib kādus rituālus veikt un caur to nogarantēt sev kaut kādu drošību. Ja šeit centrā nestāv jautājums par glābšanu, tad te vienkārši aizsardzības rituāli paveikt bērniņam. Tā ir nu, tautas ticība, kas robežojas ar pagānismu. Es piekrītu tev, Juri, jo te jau vienalga, vai tā ir jebkura konfesija. Un es speciāli neminu šeit šo konfesiju, jo mums te ir uzrakstīts, kas tā ir pa konfesiju. Jā. Kurā konfesijas baznīcā tas ir noticis. Bet visvienalga, ja vecāki nav laulāti un dzīvo saucamajās partneru attiecībās, krustvecāku vietā 3 vīrieši, nu, te vispirms jautājums šeit baznīcē. Te nav pārmetumu ne tiem abiem vecākiem, ne tam bērniņam, vēl jau ne vairāk 3 mēnešu. Sapratu. Absolūti, tur nav nekāda pārmetuma. Bet tas ir pat tiešām, kā jūs jautājat, vai tas ir teātris? Tas ir teātris. Un smagākais, ka tas ir pilnīgs teātris baznīcā, kas sevi sauc par baznīcu. Teātris. Un jo ātrāk šo teātri savāks, likvidēs, jo labāk būs. Es nerunāju par baznīcas likvidēšanu. Es runāju par to, kas notiek baznīcā. Un par šādiem teātriem
Mēs esam daudzkārt runājuši, un katrā baznīcā ir savu veidu teātris. Nu, šis ir izteikts kaut ko tam līdzīgi. Es arī pirmo reizi kaut ko tādu lasu. Pirmo reizi lasu, un tas ir tiešām vārdu tiešām nozīmē brīnums, pārsteigums, jo tas ir fakts. Tad pirmkārt, kas to ir darījis, kas to teātri ir organizējis, tas ir jāatbrīvo no vienalga kāda amata. Es momenti nebija ievēros to, vecāki nav laulāti. Pareizi. Jā. O, žēl, ka tā ir. Bez komentāriem. Žēl, bez komentāriem. Tiešām bez komentāriem. Bet nākošais, ko es gribētu teikt, es neesmu dzirdējis, praktiski neesmu dzirdējis, ka kāda no tradicionālām konfesijām bērniņus kristītu, ja nav vecāki laulāti. Tas ir tāpēc, tiešām brīnums. Te ir daudz atklāt jautājumu, kas te kaut kas ir iedomājums. Pavisam jocīgs. Vai Dievs palīdz to atrisināt, jo tas ir par kaunu šai te konkrētajai konfesijai. Agnese jautā, vai vienmēr manipulators apzinās, ka manipulē? Vai ir iespējams manipulēt pašam, pat nenojaušot, ka to dara? Vai manipulācija ir grēks? Jebkura manipulācija, es nerunāju, jūs ziniet, ir tāds teicens, ārsti dažāda veida manipulē ar zālēm. Nu, to nevarētu saukt pa grēku ārsti. Manipulē. Jā. No, manipulācija tev iedur šprits. Jā, manipulācija. Ārsti veids dažādas veidu manipulācijas. Bet ir cilvēki, kuri pirmkārt manipulē ar citiem cilvēkiem, tas ir izmanto citu cilvēkus, izmanto sabāžot kopā no dažādām vietām, izraut Dieva vārdu, saliek kopā, iznāk smuks teksts, to un to. Un es gribu teikt tā, ja cilvēks apzinās, ka viņš apzināti vai neapzināti to dara, tos, kas dara neapzināti, es gribu teikt, Jēkabs saka 4. Nodaļa pēdējā panta. Tad, nu, kas zina labu darīt un to nedara, tam tas ir pa grēku. Tātad, ja cilvēks, es runāšu par Bībeli, viņš paņem Dievu vārdu, tad viņš izrauj no viena vieta, otra, trešā, ceturtā, lai izpatiktu cilvēkiem. To sauc par manipulēšanu ar Dievu vārdu un ar cilvēkiem. Tad tas ir grēks. Jo, kas zina labu darīt un nedara, tas ir par grēku. Tā nav laba darīšana, manipulācija ar cilvēkiem, ar Dieva vārdu, manipulēšana ar likumiem, tas ir grēks. Tieši tā. Es gribētu vēlreiz, ka tā paša vārda manipulācija, jo mēs neret lietojam svešvārdus, mums precīzi jāzina, ko tas nozīmē. Un, mani, viss tas vārds mani, kur mēs ņemam, tas ir saistīts ar rokām. Ja? Ir manipulācija, tātad roku kustības būtībā. Un ar roku kustībām var vairākas lietas darīt, piemēram, cirks. Ar manipulāciju, bet labsirdīgi, liksim, vai ne? Tur parāda triku, vai ne? Tur iluzionists. Novērš te uzmanību, nu jā, robežojas jau bišķiņ ar maģiju, bet nu, tā parastā līmenī tā ir uzmanības novēršana ar šmaukšanās. Jā, tev liek domāt vienā citā virzienā, izdarīts tie kaut kas cits, un, ne? Tas ir tas labsirdīgs. Bet tad ir tātad psiholoģiska manipulācija, tas, par ko Jāni tu teici, nu pat tās pieminēja, tātad psiholoģiska manipulācija ir tātad, es pateikšu konkrēti, sociāls iedarbības veids uz cilvēkiem, kur tiek panākta cilvēku uztveres un uzvedības maiņa kādas personas vai grupas interesēs. O, un te mēs esam uz liela lauciņa. Es negribu pat pieminēt. Es pat, ja mēs šeit sāksim par to runāt, mēs ilgi nebeigsim, bet jā. Te tikai pie šī paša, es domāju, klausītāji ir gudri, viņi ļoti labi saprot. Viņi sapratīs, savējie sapratīs, jā. Un tad ir šis jautājums kontekstā ar šo te visu. Vai manipulācija ir grēks? Un ja tas ir kontekstā ar to, par ko mēs šeit domājam, jā. Un faktiski mēs esam pārliecināti, ka tā ir noteikti manipulācija,
tas ir šausmīgs grēks. Lai Dievs piedod. Jā. Un apziņu dod. Tas grēks šausmīgums ir tajā, ka cilvēkam nesaka, ko ar viņu grib darīt. Un vienkārši dar ar viņu. Un tad ar viņu spēlējās kā ar bumbiņu. Un beigās tā gudrā grupa vai tas gudrais cilvēks panāk savus sautīgus mērķus uz kādu citu muļķības rēķinu. Diemžēl tie arī atbildēs par savu muļķību, bet tie, kas ir izmantojuši un kas ir darījuši, tie nodarbojas būtībā ar burvību. Tas ir savu veidu burvības pavērts. Faktiski ļoti labs piemērs ir, kā manipulēja Sātans ir čūska Ēdens dārzā. Tas ir ļoti stabils. Tā ir klasika, kristīgā mums klasika. Zinām. Un vēl mēs varētu teikt tā, kur Sātanam neizdevās, ka Sātans centās manipulēt ar Jēzu, jā, kārdinot viņu. Paldies, brāļi. Nu, vēl kāds jautājums, kas, es domāju, būs ļoti tūs Jānim, jo viņš bieži citē šo rakstuvietu. Klausītāji raksta mums Jāņem Eģelijā 3.5. Jēzus atbildēja, patiesi es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā, netikt tam Dieva valstībā. Jautājums. Vai šajā rakstu vietā ir pieteikami skaidri teikts, ka kristība ir notikusi tikai un vienīgi pilnīgi pagremdējot ūdenī un nekāda apslacīšana nepalīdzēs atdzimt? Ļoti žēl. Pirmkārt, cerot uz to, ka kristība ir atzimšana, nu neatbilst Bībelē. Kristība nav atzimšana un ir tā, ka garā, pirmkārt, ir jāatzimst garā. Jaunpiedzimšana, par ko Dievs runā, par ko Jēzus runā Nikodēmam, ir prāta un dzīves izmaiņa. Un kad mēs lasām, tai pašā Markā mēs lasām, kas tic un top kristīts, tātad viņai notikusi izmaiņa iekšējās attiecības ar Dievu, un tad viņš top kristīts. Jau par jautājumu pagremdēt, šeit nerunā, šeit ir ūdenī. Ūdenī tas nozīmē arī ūdenī, tas ir iekšā ūdenī. Nav ar ūdenī, bet ūdenī, ja vēro šo vārdu, ūdenī. Un tas ir ļoti svarīgi. Ūdenī. Tas, kas tiek apslacināts, viņš nav ūdenī. Es gan esmu redzējis kristības, es stāvēju un brīnījos, kāda konfesija kristīja. Cilvēks bija ūdenī līdz viducim, un viņam ar grāpīti lēja virs ūdeni uz galvas. To es arī esmu redzējis. Interesanti, nu, bet es pat nezinu, kur tā bija konfesija. Es gribu teikt tā, ka kristība ir apliecinājums tam, ka es esmu piedzimis no augšienes un esmu nomirstu grēkam. Romiešiem 6.4 ir teikts, iegremdēti Kristus nāvē un augšām celšanas jaunā dzīvē. Par šo rakstu vietu ir ļoti daudz komentāru un ļoti daudz ir viedokļi par to, kas šeit ir domāts ar tā ūdeni. Un tas, ka tā ir kristība, iespējams Jāņa kristība, ja, tā ir tikai viena no iespējamām versijām. Kā šo skaidrot un balstīties uz šo rakstu vietu nebūs prātīgi runājot par kristību. Kas šeit, nu gan ir tiekts, es piekrītu Jānim, ka runāja par jaunu piedzimšanu, par garīgu atzimšanu pirmkārt, un konteksts liecina mums vispār. Tas ir interesanti, kad nemaz nevajag kaut kādu gudru komentāru atrast, nezinu, kaut kādu viedokli. Ja mēs izlasām godīgi, godprātīgi to nodaļu, šo trešo, Jāņa trešo nodaļu, ko mēs šeit atrodam? Nu, pirmajām kārtām 3.16 parāda mums skaidri, ka neviens rituāls neatdzemdina pats par sevi. Ja šeit tiek meklēts viens rituāls, kas izdara ar tevī maģisku darbību, tad, sorry, piedošana, tas te nav. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūt mūžīgo dzīvi. Nu, nekādi. Tātad primārais ir ticība. Tātad bez ticība. Ūdens, fiziskais ūdens visnotaļ ir pavēlēts. Mēs par to neko negribam pret to teikt, vai ne? Bet
ne rituālu ūdens. Šeit ir skaidri redzams, ka bez ticības, personīgas ticības, nevienam pestīšana neatnāk. Nec ar kaut kādu ūdens rituālu, kas ir bērnībā veikts vai zīdaiņu vecumā nav. Un otra vieta pat šai pat nodaļā beidzās, šī nodaļa beidzās 3.36 ar tādiem vārdiem. Kas tic dēlam, tam ir mūžīgā dzīvība, bet kas dēlam neklausa, tas dzīvības neredzēs. Jā. Tu var būt pagremdēts, tu var būt apslacīts, un ja tu neklausi dēlam, tad dzīvības neredzēt. Paldies, brāļi! Laiks ir ļoti aizsteidzies, lai Dievs bagātīgi svētīts, un ir radioklausītājiem skatītāji, lai Dievs jūs stiprina, svētī bagātīgi, un ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu!